Aptaujā iedzīvotājiem, kas dzīvo Virbas ielas rajonā, ko viņi saka par izstrādāto bērnu parka būvniecības projektu. Kopā ir iesniegti 42 priekšlikumi. Tā kā mēs tos analizēsim un vērtēsim, kas ņemams vērā uzreiz, kas varbūt vēlāk. Un, protams, vērtēsim arī priekšlikumu to izmaksu sadaļu. Jo mēs šobrīd esam paredzējuši budžetā šī parka iekārtošanai šajā gadā 200 tūkstoši eiro. Bet nu, ļoti labi, ka ir tik daudz priekšlikumu, tā kā ir ko vērtēt. Nu, starp tiem priekšlikumiem, kas tur minēti, ir tualete, tātad ierīkošana ārā trenažieri, vairāk soliņus, vairāk kokus, un nožogojumu taisīt. Nu, citi. Tā kā, nu, tas tiks vērtēts. Ja mēs attīstības komisijā vērtēsim, to internetā tu varēsi redzēt. Tad attīstības komisijā šodien, ja jums interesi ir, nu, kaut gan internetā mēs to raidīsim. Tad izgaismoja koncepciju lielajam prospektam, tas ir lielajam laukumam. Nu, te man rakstīts, ka tas ir dekoratīvais izgaismojums, es tam nevarētu piekrist. Tas nav tikai dekoratīvais, tas ir izgaismojums, kas pilda gan dekoratīvo funkciju, gan arī apgaismojuma funkciju. Lielais laukums nav pabeigts būvniecībā, un tā kā šobrīd bija uzstādīta un ir uzstādīta apgaismojums, tad viņš ir uzstādīts pēc manām domām neprofesionāli, neloģiski, jo ir izgaismota atsevišķi plankumi. Tur nav redzama doma un nav redzama arī nav pieeja tam, ka tas laukuma virsma ir dažādas augstuma un dažādām platnēm. Tas tur nav ņemts vērā. Tā kā tas tiks vērtēts šodien attīstības komisijā, kāds tur priekšlikumi ir. Jo es izteicu kategorisku protestu pie tādu izpildījumu, kāds parādījās rudenī. Tad Ventspils novads otrais ir izstrādājis novada attīstības plānojumu 14-20 gadam, 26. gadam. Iet runa par teritorijas plānojumu. Pirmajā mums arī bija diezgan lieli iebildumi. Un šodien mēs skatīsim šo jauno redakciju. Valdība ir izstrādājusi apjomīgu dokumentu. Ir tāda darbības programma, sauc viņa izaugsme un nodarbinātība. Par šo programmu ir līgums Latvijā ir Eiropas komisija. Un tā darbības programma nosaka, kādām aktivitātēm, kādiem virzieniem var tērēt Eiropas struktūra fondu naudu līdz 20. gadam. Tagad šim dokumentam izstrādāta nākošā fāze, jau kā Latvijas iekšējais dokuments, šīs programmas papildinājumi, jeb detalizācija. Detalizācija. Līdz 10. martam bija jāiesniec priekšlikumi, aizrādījumi, ieteikumi. Tad mēs izskatījām šos darbības programmas papildinājumus. Mēs izteicām 57 iebildumus un priekšlikumus, kas ir 80% no visiem nu, punktiem, kādi tur vispār ir. 80% no visiem punktiem. Nu, tur virkne bija tādi, kas attiecas tur uz ministru kabinetu un tā. Nu, tas mums tieši neattiecas, tā kā mēs tur neko neteicām. Tā kā tie ieteikumi ir tā. Nu, visi viņi ir vairāk vai mazāk tomēr būtiski. Daudz ieteikumi ir, kas attiecas uz augstāko izglītību, vispārējo vidēju izglītību, profesionālo izglītību, aktivitātēm, kas paredzētas saistībā ar pašvaldībām. Jāsaka, transportā mums nav, tāpēc, ka darbības programmu
transporta jomā satiksmes ministrija izstrādāja ciešā sadarbībā ar brīvostām, ar pašvaldībām un ar arī tranzīta biznesa asociāciju, līdz ar to tur nav domstarpība nekāda. Nu tā, varbūt mums vajadzētu ielikt internetā, lai cilvēki var iepazīties mūsu priekšlikumiem. Tas arī nebūtu nekas tāds sevišķi. Tā, nu, Sija Ventspils siltums, tad šogad turpina būvēt rūpnieciski izolētās siltumtrases. Un pabeidzot šī gada investīciju programmu, Ventspilī rūpnieci izolētām siltumtrasēm siltums tiks piegādāts 99,6% gadījumā. 99,6% Ventspilī rūpnieciski izolēts siltumtrases. Tad, nu, tad viss padomju mantojums var uzskatīt, ka ir nomainīts pilnībā, kas, protams, ir ļoti dārgi un ļoti apjomīgs darbs. Nu, to mēs esam veikuši 20 gadus mērķtiecīgi un neatlaidīgi. Tā skaitā pēdējā gadi tie ir bijuši izmantot Eiropas struktūra fonda līdzfinansējumu.